jūtaties brīvi, aiziet, ielejiet sev kafiju, paņemiet pirādziņu un turpiniet klausīties, jo tomēr šīs te 5 stundas bez apstājas klausīties diezgan varbūt par vienu un to pašu tēmu, nu, ir jābūt lielai interesē, lai noturētu. Tā kā jūtīsimies brīvi un staigāsim un tā. Jā, Ansis jau iezīmēja pirms arī kādiem gadiem, nezinu, 10, arī man kāda muša iekoda, ka vajag kaut ko interesantu lielu tādu pasākt, un tā radās nu, šī te latviešu uzvārdu vārdnica, mums tur ir līdzi, kas līdz šim ir iznākusi, es diemžēl nevaru šeit, man nav lieki eksemplāri, ko pārdot, bet latviešu valodas aģentūrā tie no pērkami. Vīdzeme vēl ir manuskriptā, lielā mērā manā galvā, bet, protams, ka mēs esam kolektīvs un tā kā mēs ceram, ka Vīdzemes sējums parādīsies ziemā. Tur vēl varbūt tas darba turpinājums var būt tik tālu, mēs nonāksim kādreiz, ka visi tie 140 tūkstoši Latvijā reģistrēto uzvārdu mūsdienās, apmēram 140 tūkstoši iedzīvotāju reģistrs satur, ka tie visi būs kādreiz skatāmi kādā internetu vietnē, ar izcelsmi, ar daudzām koķetām un garlaicīgām izcelsmi, nozīmju skaidrojumiem. Atceriesimies, ka būsim ļoti uzmanīgi pie katra uzvārda, redzot vai piedēvējot tikai vienu. Noteikti, ka ir vairākas un pēc katra personas, nu, varbūt interesēm, mēs varam pabīdīt to nozīmi uz vienu uz otru pusi un atstāsim to lielā mērā kā hipotēzi, nevis kā pierādāmu lietu. Bet nu, šodien tātad par Vidzemes uzvārdiem, un tā kā mums bija ļoti labs skaidrojums par, no revīzijām un tātad par vietvārdiem un par Poļa kunga, tā kā es tik daudz nepakavēšos pie tās senākās daļas, bet pie jaunākās. Varbūt viens otrs jau bija toreiz dzimis 35. Gadā, piemēram, mans tēvs noteikti tur ir, kā mazs gava puisis pierakstīts, un tie visi cilvēki ir saskaitīti. Un ziņas par visiem Latvijas iedzīvotājiem glabājas šī Latvijas valsts vēstures arhīvā, un tāpēc, kā jau mēs dzirdējām, tālākā vēsturē ir plaši robi, nav daudz muižu dokumenti vai baznīca grāmatas, atkal ir ar robiem, kuri ir gadi, kuri nav, un tad šis, kaut arī tas avots nav pārāk sens, tikai 86 gadi sens, tad tomēr tas ir pirmais vissenākais, kas aptver, nu es teiktu, tūl pie 100% visus Latvijas iedzīvotājus. Un tad izējot no tā, mēs varam skatīties, kas tad nu mums tie 2 miljoni, kas mēs bijām Latvijas laikā, un kas tie par uzvārdiem ir, ar visām tām daudzām versijām. Skatīsimies uz priekšu, kas man te ir. Nu, interesi pēc, es te ieliku tādu Eiropas karti ar katras valsts izplatītākajiem uzvārdiem, un izskatās, ka tas ir pareizi, Latvijā Bērziņš, Igaunijā Tam, Ozols, Lietuvā Kazlauskas un attiecīgi dažādi citi uzvārdi apkārtējās valstīs. Piemēram, vācieši ir gājuši, manuprāt, vis tālāk, viņiem ir tādas interneta vietnes, kur ne tikai visas tās revīzijas ir sarakstītas, par vēl gadsimtiem tālāk un senāk vēsturē, kā mums tas ir, bet arī mūsdienās ir varat ierakstīt uzvārdu meklētājā, piemēram, Kalniņš, un parādīsies Kalniņu izplatība
Vācijā šodien pēc iedzīvotāju reģistra. Nu, piemēram, tur bija, es tagad minu, 12 kalniņi. Un nu, tā kā tāda interesanta lieta, kur, protams, ir daudzi cilvēki strādājuši daudzus gadus. Skatāmies, kas te vēl. Nu, es būtībā citreiz ar šo beidzu, bet varbūt šoreiz es to sākšu. Uzvārds, tomēr, lielā mērā ir nu, tāds, kā katras tautas vai nācijas, nu, tāda, nu, tāds komplekts, ar ko tas saistās. Gan mūsu valoda tā atspoguļo, mūsu vēsturi, daudzas lietas tur ir salikts kopā, kas tomēr visām tautām ir atšķirīgas. Mums varbūt ir kaut kādas līdzības vairāk vai mazāk starp vienu vai otru valodu un tautu, bet tomēr tas ir tā līdzīgi šādiem uzvārdu pētījumiem vai tādai enciklopēdijai, manuprāt, ir jābūt nu, katras tautas nu, bibliotekās, tā kā, piemēram, ir nacionālā enciklopēdija katrā valodā vai epos vai tam līdzīgi. Nu, lūk, un šis ir vēlējums no latviešu avīzēm, tie gan bija tādī laikā, kad Kurzemes uzvārdi tika piešķirti 1830. Gadu sākumā, un tad tas vēlējums no tiem autoriem, kas, diemžēl, ir anonīmi, nezināmi, kas to ir tā, bet nu acīm redzot, kādi, kas vēlāk bija vai kļuva vai viņu iespaidā par jaunatviešiem šo te vēlējumu. Beidzot, vēl ir katram mīnes latviešu tautas ciltstēvam vēlējam, lai tas ciltsvārds, jeb uzvārds, ko viņš sevi un saviem bērniem izlasa vai izvēlās vēl pēc 100 gadiem, un tagad jau pēc 200, stāv goda piemiņā pie visiem pazīstamiem. Lielā mērā tas tā arī noticies, izņemot, protams, ka ir cilvēkiem tiesības mainīt, tāpat kā 19. Gadsimtā nevēlamos uzvārdus, acimredot, kaut kādā procedūrā varēja nomainīt. Tas pats notika arī Latvijas laikā, tas pats notikās Krievu okupācijas laikā un tas pats notiekās mūsdienās. Nu, piemēram, izplatīts uzvārds kādreiz Latgalē muļķis, kas absolūti nav izcelsme saistībā ar šodienas muļķiem, ko mēs saprotam pie šī vārda. Tātad nu, neviens vairs nevēlās šo uzvārdu tālāk paudzēs mantot, un mums ir palikuši laikam pēdējie 2-3 ļoti veci Latvijas pilsoņi, kas vēl to uzvārdu nes, un viņiem nebūs kaut savā laikā, pirms 100 gadiem, to bija pie 100 cilvēkiem. Tad vēl man mazliet ironija izraisa, piemēram, Taukulis Latgales uzvārds. Tur vērojams, ka mūsdienās dzimuma disproporcija večiem, nu kā mamu un ansim, tāds taupums nekā dainu uzvārdam vai taupkārš. Bet nu, dāmām vienalga vai jaunkundzēm vai mazliet pieredzējušām dāmām, tomēr šis uzvārds nepatīk jebkurā gadījumā. Un tur viņš tiek atrasts iespējas to mainīt. Tikai maza piebilde, ka 30. Gados pirmajā Latvijas neatkarības laikā, kad mainīja uzvārdus, mums ir šobrīd tāds mazliet uzskats, ka nomainīja ļoti daudzi. Nu, es esmu izrakstījis vai saskaitījis visus šos te mainītos uzvārdus no 21. Gada līdz 40. Gada vasarai, kad tas tika pārtraukts. Kopumā ir tieši 1% no Latvijas iedzīvotājiem to uzvārdu nomainījuši 20. 30. Gados. Vēlāk vēl daudz mazāk. Tā kā lielā mērā mēs tomēr vēl turpinām nest nu, 99% to senos uzvārds, kas mums bija no laika gala. Skatāmies, kas mums tur tālāk. Nu jā, tātad šajās trijās Latvijas zvaigznēs brīvības piemineklī lielā mērā arī iedalās daudzas lietas Latvijas vēsturē, Kurzeme, kas ietver arī Zemgalu un Sēliju, Vidzeme un Latgale. Nu, tātad tās robežas lielā mērā ir izveidotas jau 2, 3, pat vairāk 4 un vairāk gadsimtus atpakaļ, un tā tas apmēram ir saglabājies. Tā kā tas
arī bija iemesls, kāpēc šī uzvārda sarakstā, ko savādāk nevarētu ne panest, ne pašķirstīt, ir tomēr šīs vēsturiskās atšķirības ievērotas un nodalītas. Tomēr ir varbūt kāda piektā daļa no latviešu uzvārdiem, sāksim ar Bēziņu Kalniņu Ozoliņu, un vēl apmēram daži tūkstoši šie vispopulārākie, kas praktiski ir pa visu Latviju radušies savu laiku, nu, teju katrā pagastā vai katrā muižā vai pie retākiem uzvārdiem katrā apriņķī, par kuriem sakot, nu, nevar īsti pateikt, no kurienes ir cēlies ne Kalniņš, ne Briedītis, ne visi citi, kas ir tie pierastie, parastie latviešu uzvārdi, kurus nav iespējams nu, identificēt kā raksturīgus, nu, vismaz kādam novadam. Savukārt, lielākā daļa latviešu uzvārdu tomēr, pasakot šo uzvārdu, nu, var jau lielā mērā apgalvot, ne vienmēr tas būs atkal 100%, bet tāds procents 80-90, no kurienes tas uzvārds nāk, vai nu tas būtu plašāks apgabals, nu, Latgale, vai dažreiz tas ir pat konkrēts viens pagastiņš. Un citur, kas ir unikāls, acīm redzot, viens cilvēks to ir 820. Vai 830. Gados izvēlējies, kas savai dzimtai ģimenei to ir iedevis, un cik no tā dzimta ir augusi, tik arī tas ir palicis. Te iepriekš klausoties, minēju, es dzirdēju, ka ārs ir Latgalei raksturīgs, jā un nē. Tas tomēr ir raksturīgs plašākai Latvijai, un tas būtu, nu, domāju, drīzāk es niecos pievienoties kā patronīmiskais, jeb tēva vārds. Tas būtu sons latviskots, tātad dēls. Ja mums ir, nu, nezinu, nu, piemēram, leitāns bija leit, tā sakne, un pieliek ānu. Un viņa vairāk uz rietumiem, tas āns, bieži vien pāriet uz ēns vai ēns, saulitēns, sauķitēns vai pīlēns, piemēram, Kurzemē. Ja. Tā kā šis būtu drīzāk, es teiktu, baltisks vai vispār latvisks, kas, protams, ir lielākā procentu, nu, īpatsvarā sastopams, sākot no Latgales, bet tikpat bieži tas ir Sēlijā, mazliet mazāk Madonā, bet mēs varam unikālus latviešu uzvārdus ar izskaņu āns, sastapt arī Rietumvidzemē un pat Kurzemes tālākajos nostūros. Tā kā tāda maza piebilde par tiem āniem. Skatamies, šīs kartas jūs jau redzējāt, tā kā tur es skriešu pāri. Te vēl labāk bija rancēnietim šī karta, kā tā es biju koncentrējies mazliet uz tiem par tām muižām. Bet es gribu sākt ar vissenāko, tas gan nav vidzemnieku, tas ir kurzemnieku. Vissenākais dokumentētais latviešu uzvārds ir no 1320. Gada, un tas ir šī gadā izdots Lēņa dokuments, kurš Ķoniņam Tontegodem. Un interesantā kārtā jūs varat salasīt, tas pastrīkotais vārds ir šis te Tontegods, par laimi Muntis Auns, viens no nedaudziem, kas spēj šāds rokrakstu salasīt. Es tur ar viņa teikšanu varbūt esmu ar mieru noticēt, bet man vienkārši gribas šo stāstu jums atgādināt, ka šo oriģinālo pergamentu, kas ir 700 gadu vecs, šī dzimta ir turējusi savās rokās līdz mūsdienām. Tātad cik ir kāri un mēri un ugunsgrēki un Sibīrijas pārdzīvotas izsūtījumi. Šī dzimta šo 700 gadu veco dokumentu ir saglabājusi līdz mūsdienām, un katrs no mums, kad apceļojam Guldīgu, lūdzu aiziet apskatīties uz muzeju, kur glabājās šis viens no Latvijas vēstures vērtīgākajiem, manuprāt, senākajiem dokumentiem. Nu, vairumam latviešu, tā skaitā arī man, nu, nav, diemžēl, tik tāls šīs te uzvārdu saknes. Es teikšu, procentiem 90 no mums tie uzvārdi ir tikai 200 gadu veci. Bet, nu, arī 200 gadu ir pietiekoši daudz. Piemēram, Somijā bieži vien
līdz Pirmam pasaules karam dažos kostūros vēl nebija. Viņa steidza 900. Gadu sākumā vai 800. Gadu beigās salikt visiem uzvārdus. Tā kā nav teikts, ka mēs esam no Eiropā tie pēdējie ar šo uzvārdiem. Starp citu, arī 35. Gadā tautas skaitīšanā mēs redzam, ka ir dažas ģimenes, kam tas uzvārds burtiski nu pat iedots. Ja? Nu, tas ir cits jautājums, es neiedzināšos. Ja. Tātad, šis ir mans galvenais, nu, mana darba avots, ko es esmu izsēdējis, viens no 100 000 vai cik es esmu pāršķirstījis, man grūti teikt, ir šīs te 35. Gada iedzīvotāju uzskaitas kartītes, kas glabājas arhīvā un kas palēnām tiek digitalizētas un daļa no tām jau parādās internetā lasāmas, bet nu, ar laiku es ceru, ka tas viss notiks. Un par šo krājumu, par šo saglabāto vēstures avotu, mēs tiešām varam būt ļoti pateicīgi. Es nezinu, mēs laikam neuzzināsim, kas tieši ir paguvis to noslēpt un paglābt. Piemēram, ne Igaunijā, ne Lietuvā nekas tāds nav saglabājies. Tā kā mums ir šis te, nu, tā priekšrocība visiem, kas sāk interesēties par saviem priekšgājējiem, vai es pat esmu redzējis vienu otru senioru, kas sevi, ierakstu par sevi atrod arhīvā blakus galdiņā. Viens vīrs man sāk asaras slaucīt blakus, es prasu, kas noticis. Viņš ieraudzīja savu ģimeni un nu, atrada pareizāk savu meklēja laikam un ieraudzīja sevi kā dažas gadus vecs puika ierakstīts. Nu lūk, tā kā tas ir tas, tā izskatās šī lapiņa, viņa ir sadalīta pa pagastiem, tas to ļoti atvieglo, jo pagasti īpaši Vidzemē caurvērā ir mazi, 1, 2, 3 000 iedzīvotāji, nu tad tā mapīte ir stundas vai 2 stundu laikā izšķirstāma. Savukārt Latgalē, kur ir 5 vai 10 000, nedod Dievs kādā pilsētā, no Rīga būtu, nu es nezinu, no manas līdz Ansim tāda čupa. Tā kā no to ir, tur vēl vajag dažas dzīves klāt, lai to milzīgo apjomu izšķirstītu, to es neesmu uzņēmies. Arī Vidzemes grāmatā būs visa Vidzeme, izņemot pašu galvaspilsētu Rīgu, kas prasītu vēl nu, jā, daudzus gadus, ja ne desmitus. Un tātad šeit ir redzams, kāds ir tas vārds, uzvārds un vecums un tautība, ticība, ģimenes stāvoklis, nodarbošanās, attiecīs pēc ģimenes galvu. Dažreiz ļoti komiski ieraksti. Es atminos augšā vienās Jelgavas pilsētas dzīvoklītī. Tukša lapa, tikai adrese un apakšā tāds drebelīgs rokraksts. Neviens nedzīvo iekavās, jo spokojas. Nu, vai atkal kādiem bērniem pierakstīt, tur ir nodarbošanās. Nu, no tām ierēdiem kaut kas jāieraksta pie nodarbošanās. Nu, protams, ir saimnieks un tad, nu, piemēram, varbūt mājasarniece vai kas tur saimniecības vadītāji, vai nu, kaut ko saraksta gans un puises un kāds tur podnieks un pārdevējs, skolotājs, visiem ir ko ierakstīt, bet viņam tagad ir trīs bērni jāpieredistrē, kāda ir viņa nodarbošanās. Vecākais gan tur laikam lopus, tam ieraksta govu gans. Un tad ir mazākais, 5-gadīgais, tam tur ieraksta zosu gans, bet tam 3-gadīgam nu arī kaut kas jāieraksta. Un tad viņš tur tādu mazu teikumu neko nedara, spēlējas ar savām mantiņām. Tā kā dažreiz ir tā komiski, ka var, nu tāds interesants lietas. Ar citu, jo vecāki šo dokumenti ir, jo vairāk ir tādas visādas valodnieciskas nianses, kas mums interesē arī no izloksnēm. Tātad kopumā, lai savāktu šos te uzvārdu sarakstus, nu, pa visu Latviju tātad 2 miljoni, izņemot Rīga 1,6 miljoni, nu tātad varbūt tie bija kaut kādi pusmiljonas lapu, ko laikam 5 vai 10 gadus, es vairs konkrēti nevaru pateikt, pa garajiem ziemas vakariem esmu izšķirstījis, un tad nu, tā ir tā esence ar tiem uzvārdiem. Protams, vienmēr gadās kāds, kas kaut kur izkrīt, kāds noteikti varētu būt nu, absolūti nesalasāms uzvārds, kas jāatstāja pie nezināmiem, bet tādi, protams, bija ļoti maz, vai ļoti bieži ir tādi artefakti, nu, kas vienkārši ir no kaut kurienes uzradušies, vai no Latvijā, vai varbūt tas uzvārds ir mazliet arī kļūdaini pierakstīts, un tā tas ir aizgājis vēsturē.
Tad mazliet atšķirīgas, bet līdzīgas ir šīs pašas skaitīšanas dzīvokļu kartītas pilsētās, kur Anša Vārda brālis redzams. Nu, lielā starpība nav. Man ļoti interesēja dzīvokļu īri mēnesī no 3 līdz 20, varbūt 50, nu dārgākie dzīvokļi 100 lati mēnesī. Tad vēl ir par katru personu atrodamas šādas personas kartītes. Tātad, ja Latvijā bija saskaitīt 1,950 ar kafejkām iedzīvotāju, tātad tik arī glabājās šādu personas kartiņu. Kaut kur kāds bija atradis arī par Ulmani, nodarbošanās ministru prezidents un dzīvotu kaut kur, nu viņam tur bija jādzīvo pilī, ne, nu kaut kur viņš tur netālu dzīvoja. Nu šeit ir viens tāds unikums, kas ir dzīvis Sibīrijā un atbraucis atpakaļ uz Kundziņu salā, cimētot kaut kur ostā piestrādājis. Tātad Sibīrijā dzīvis jau 873. Gadā, tas man tā pārstē. Protams, kā Leidz Bulāna ir vēl agrāk dibināta. Tātad, ja šo es iesaku vienkārši visiem pētniekiem, ka absolūti trūkst galu, kam nav vecmāmiņu vai krustmāmiņu vai citu zinošu cilvēku dzimtā, vai dažreiz gadās, nu, ir cilvēks, tie radi raksti, nu, radu saites ir absolūti pārtrauktas. Nu, ja vismaz izdodās nojaust, kur tas cilvēks būtu varējis dzīvot, kas būtu tas meklējumais, un tikai 86 gadus atpakaļ, nu tas ir jau gandrīz līdz mūsdienām ar roku aizsniegt, jo, lai meklētu muižu revīzijās, nu tur ir vēl gadsimts jāparokās, lai tiktu līdz tām muižu revīzijām. Tātad šis būtu tas pirmais pieejamākais avots, kur sāk meklēt, un varbūt pat vēl labāk 6 gadu vēlāk notika 41. Gada iedzīvotāja reģistrācija, lielā mērā līdzīga, tātad vēl jaunākas iedzīvotāju reģistrēšanas dati, kuri ir pilnībā digitalis vai ieskanēti un atrodami no Mormoņu Family Search mājas lapā, ja kādam interesē sīkāk, es varētu to saiti iedot, un ja kādam ir gaļa ziemas vakari, lūdzu, šis būs ļoti aizraujošs un interesants darbiņš parakņāties pa jūsu meklējumā pagasta iedzīvotājiem, kas tur dzīvoja 41. Gadā. Šis ir fragments no 1897. Gada tautas skaitīšanas, bet te jāsaka uzreiz, ka lielas priekšrocības ir cilvēkiem, kas cēlušies no Latgales, vai kas meklē par Latgali, jo tur šī skaitīšana ir saglabājusies, nu, ne 100, bet 90-95% pārklājumā par visu Latgali, jeb visiem Latgales iedzīvotājiem. Tas ir, nu, ja mums no tik sena avota ir tik sena, tad es varētu uzskatīt gandrīz vai visiem. Ir daži pagasti, kuri neskāpēc ir kaut kur pazuduši. Es vēl loloju cerības, ka viņi ir kaut kur citā mapē kaut kur iebāsti, un varbūt ar laiku atradīsies. Un par pārējo Latviju tie ir tikai daži procenti. Nu, konkrēti Vidzemē tur var meklēt Ziemeļu, tad Ainaži, Salacgrīvas apkārtnē, pie Ipiķiem, Rūjienas apkārtnē, mazliet ap Rīgu, Dreiliņos, pat Rīga ir diezgan labi, bet nu, no Jaunpiebalgas, man liekas, tur nav nekas. Un arī, es teikšu, 90% Vidzemes pagastu tur arī nav nemās. Nu, tā kā tas avots ir, bet viņš ir izmantojums, ja ir Latgales, aiziet uz Latgale tā saite. Nu, savukārt, tad, tas tiek kompensēts ar to, ka it īpaši Vidzemē mazliet mazākā mērā saglabājušās par Kurzemi Zemgales sēliju, ir tās muižu revīzijas, kuras jau ļoti labi ieskicēja kolēģis, kādas viņas izskatās, bet, nu, tad tur tās jaunākās ir diezgan. Baznīca grāmatas, nu, tas ir virsraksts. Es varbūt šoreiz tikai tā pirmo, kas man pagadījās no Jaunpiebalgas tur ielikt. Nu, protams, ka tas rokraksts ir briesnīgs, bet viss, kas jums ir jāizlasa, ir tas... Nē, šis ir labs vēl. Nē, es runāju par iesācējiem. Ja te mums ir kādi iesācēji, tad, protams, ka viņš nezin, ne rīta, ne vakar, viņš to cipar varbūt var saprast. Bet, nu, es saku, es jau arī vāciski ļoti slikti lasu, un liela daļa es
kad es meklēju, es tikai skatos, kas man ir vajadzīgs. Un tad šis ir tas pastrīkotais Pēters Rudolfs Jurjāns, tas ir kas, uz ko jūs aci piesienat. Citreiz ir tikai uzvārds no pastrīkots. Tā kā šīs te baznīcas grāmatas, viņas, man ir tagad grūti pateikt, bet viņas vairāk ir nekā nav. Nu, varbūt 3/4 būtu tāds aptumenais vērtējums. Un aizmirstiet par to, ka kāds stāsta, ka mūsu baznīca ir sadegus un karā un ar visiem šie dati, kas tur glabājas, šie ieraksti, jau toreiz bija jāraksta mācītājām, es nezinu, divās vai trijās kopijās, divos vai trijos eksemplāros, un pat ja baznīca kādreiz sadeg, tad nesadeg vienlaicīgi arī tās divas kopijas, es nezinu, viena ir Latvijam redzot, bija kādreiz baznīcas luterāņi, piemēram, Virsvaldē glabājās, un vēlāk nonāca Latvijas valsts vēstures arhīvā, kur tā trešā kopija varēja būt. To es šobrīd neatceros, bet es vērtēju, ka lielā mērā viņas vairāk ir atrodamas nekā nav. Tiesa, senākās ļoti reti ir sastopamas senāk par tiem 1830. Vai 1820. Un pat, ja viņas ir, tad iztrūkstot šim uzvārdam, nu, tur jābūt ar kriminālu izmeklētāju apveltītām dotībām, lai saprastu, ka mana Līze Kalniņa, kura tad ir tā Līze, kurai nav vairs Kalniņa uzvārds agrākajā no tādī baznīcas ierakstā, kura tikai vēlāk kļūt par Kalniņu. Un tur ir 10 varbūt šādu Līžu vai Trīņu, kas varētu būt. Nu tad dedukcija dažreiz palīdz, dažreiz ne. Un šeit tātad ir atkal paraugs vienkārši no mūža revīzijām, kas diezgan labi tika, bet lai sāktu ar mūža revīzijām, jābūt tomēr ar talantu apveltītām, kā mums bija kolēģis, šis jau ir, nu es teikšu, trešais līmenis datorspēļu valodā runājot. Ja pirmais līmenis ir aptaujāt visus vecākos zinošos radiniekus, un dažreiz izdodās ļoti daudz. Jums liekas, ka tā krustmāmiņa diez vai ko zina, jo viņa tur 3 reizes varbūt ir bijusi pie jums mājā, bet izrādās, ka viņas ir dzīvojuši kopā varbūt ar jums meklējamo cilvēku bērnībā, jaunībā, vai vismaz ar kādu, kas par viņiem ļoti labi atcerās. Otrais līmenis būtu šīs te Latvijas laika 35. Gada vai 41. Gada tautas skaitīšanas, kur skaisti latviski viss sarakstīts. Nu tad trešais līmenis ir mūža revīzijas un baznīcas grāmatas. Un tad vēl tālāk ir vēl lūtā, kur arī kaut ko var atrast. Kā jūs teicu, tie šeit man ir no Latgales grāmatiņas paņemtas, bet interesantā kārtā, ka daudzi mūsu uzvārdi vēl Latvijas laikā, 35. Gadā, bet arī vēl mūsdienās lielā mērā koncentrējās tur, kur viņi ir radušies. Nu, piemēram, nu, nezinu, ločmeļi. Protams, ka mums ir ločmeļi tagad pa visu Latviju, bet nu, katrs no ločmeļiem jau zinās, ka viņa vai nu tēvs vai vectēvs ir no Latgales atbraucis. Un arī konkrēti tā nav tikai Latgale, tā ir Baltinava, Malnava, nu vēl tur Tilžu varbūt. Un tā kā Latgalē šie uzvārdi ir par kārtas tiesu vecāki, dažreiz līdz nesenam laikam, nu vismaz tādī zinātas, ka literatūrā valdīja uzskats, ka tātad, ja Vidzemē un Kurzemē tos uzvārds iedeva pēc zemnieku brīvlaišanas no dzimbūšanas stāvokļa, un Latgalē tā brīvlaišana notika vēl pāris paudzes vēlāk, 860. Gados, nu tad arī tie uzvārdi tur tikai tādī pēdējā laikā. Nu to, acīm redzot, teica tie, kas absolūti nebija paskatījušies, vai viņam bija iespējas nevienu avotu atrast, pārliecinot to senāku. Mums ir ļoti daudz saglabājušies Latgales vēstures dokumenti ne tikai no 1800. Bet no 1700. Poļu revīzijas ļoti skaists, 1600. Un senākais bija 1599. Gada revīzija, kur tie paši ločmeļi, Andžāni, Laizāni un Kokini, visi brīnišķīgā skaistā, gan varbūt kāds būs ar latgalisku kādu vēl interesantu formu, kas tagad ir varbūt latviskota, bet tie tur visi bija sastopami vēl pāris gadsimtus senāk. Tātad to noteica Romas pāvests, Latgalē katoļticība, protams, valdošā visus šos laikus, un es tagad nepateikšu, kurā laikā, tātad Romas pāvests izdeva, nu,
sauksim to par rīkojumu, ka visiem cilvēkiem ir jābūt uzvārdiem. Nu, tad nepagāja 100 gadi, kā arī Latgalē šis aktuālais rīkojums tika ieviests dzīvē un katram bija. Un tā kā tas ir tik sens šie uzvārdi, tad es gandrīz aizstāvu to hipotēzi, ka ja nu cilvēks, es varbūt gluži neteikšu par ločmeņu vai brokušiem, kam ir uzvārds jau 1000 cilvēku skaitā pārsniec, bet standarta latgaļu uzvārdu no Latgales, nu, reāli, nu, kaut vai stāls šādi, ne, tas pat nav no Latgales, tas ir kaut kāds, nosauksim, Plataču, Babris, Valainis, Daugsts, Rasnačs, ka viņi visi ir radinieki, tikai mēs runājam nevis par 19. Gadsimtu, bet varbūt pat 15. 16. Gadsimtu. Līdz ar to sagaidīt, ka būtu kaut mazākā radniecības sajūta vai vēl jau vairāk kontakti, nu, protams, ir neiespējami. Bet parieķiniet paši, nu, ja cilvēks ir dzīvojis 1600. Gados, un viņam piedzimst, nu, pieņemsim, divi dēli, trīs dēli, un tiem dēliem atkal dēli, un atkal dēli, pa katru paaudzi, no viena jau ir 10-20, pēc 100 gadiem. Un, ja te ir 400 gadi, nu, tad tur diezgan ātri var nonākt vairākos simtos no viena ciltstēva, kam, nu, tas oriģinālais uzvārds ir bijis. Skatāmies, kas tālāk. Nu, tagad es pāris slaidiņu būs par pašu piebalgu. 35. Gadā visiem iedzīvotājiem, kas dzīvoja, toreiz mums bija nepilni 10 000, un piebalgu es rēķinu, nu, visu šo te gan jaunpiebalgu, vecpiebalgu. Mēs dzirdējām tās nianses par zosēniem un kaivi, tur it kā mazas nu, daļa no šiem pagastiem būtu jādala uz drustu, un kas nu kaivē bija skuļene vai kas tur bija pamojuši citi, bet nu labi, mēs parā vienkāršoti šajos piecos, cik man te sanāca, 5-4 pagasti, 10 000 iedzīvotāji, un no viņiem bija 1500 uzvārdi. Un tie paši, jāsaka, arī parastie latviešu vispierastākie uzvārdi, kas ir, nu, ja ne katrā pagastā, tad katrā otrā, trešā pagastā jau viņi bija sastopami arī 19. Gadsimta vidū, vai pat, nu, tikko kā tos uzvārds devu, kā Bērziņi, Kalniņi, Baloži, Ozoliņi, Eglīši, Kārkliņi, Rubeni, Klappari, Medņi, Krūmiņi, Gulbji, Liepiņi, Lāči, Apiņi, Zālīši, Apsīši, un es varu beigt. Kas tiešām bija interesanti, un to jau mēs dzirdējām arī iepriekš, ka ne unikāli piebalgai, bet līdzīgi kā apkārtējiem rajoniem, kas būtu Gulbene, liela daļa, nu vismaz austrumdaļa no Cēsu, valcīt īpaši Smiltenes apkārtne, arī Padovas liela daļa, līdz pat Daugavai. Tur tomēr visā šajā apkārtnē ļoti lielā īpatsvarā dominēja latviskas nozīmes uzvārdi. Nu, mēs redzam, ka šajos pirmajos 20 uzvārdos, nu, laikam viss ir ar latvisku nozīmi. Varbūt pa klapariem man nenāk prātā uzreiz, vai tas klepers, varbūt, jā. Nu, lūk, tātad tikai 10%, ja mēs ņemam pirmos 100 populārākos, izplatītākos uzvārdus, kuriem bija visvairāk cilvēku ar šo uzvārdu, tur ir tikai daži ar vācisku, kā Freimanis, Būmanis, Hirš, Timmermanis un Dreimanis un Ģērmanis. Un vēl tie divi ar Soniem, Petersons un Jansons. Tad man gribas mazliet papildināt, ka tuvāk Rīgai, bet arī Rietumu Vidzemē, tomēr bija varbūt nu, nevis 80-90% šādu latviskas nozīmes uzvārdu kā Austrumu Vidzemē, bet varbūt tikai divas trešdaļas, pie Rīgas bieži vien varbūt tikai puse. Un pavisam interesanti, un mēs varam mazliet padomāt vai pafilosofēt, kāpēc tas tā bija, lielā daļā Kurzemē, it īpaši Apkuldīgu, Talsiem, Tukumu, līdz pat Dobelei. Nu, lielais vairums latviešu zemnieku izvēlējās sev vāciskus, visus šos freimaņus, un kur ir simtiem. Daudzi no tiem uzvārdiem ir unikāli Latvijai, kas nekādā veidā nav bijuši Vācijā, nu, ja mēs tā sākam identificēt. Bet Vācijam redzot, toreiz varbūt tie turīgākie saimnieki vai tajās turīgākajos pagastos, nu, viņiem tas bija, nu, mums tas liksēs atžgāni, novalkot savus tautas tērpa drēbes no ikdienas lietošanas, viņi pārgāja uz pilsētnieku modi, kas varbūt agrāk nebija ļauts,
viņi lika glāžu logus savā mājām, tur skursteņus un tā tālāk. Nu, un tad tas uzvārds, nu, ja viņš ir tikai Kalniņš, nu, labi, kamēr viņš te par to drusku pagastu, lai viņš ir Kalniņš, bet, ja viņš brauks uz Rīgu, nu, varbūt viņam jābūt Bergamu. Un tad, nu, tāds sentiments, acīm redzot, valdīja lielā latviešu daļā, ka gribēja tos smalkākus uzvārdus izvēlēties. Lielā mērā tas pats ir arī par vārdiem. Ja mums ir 19. Gadsimta pats sākums vai vēl agrāk, nu, tur ir tie parastie latviešu Kārlis, Ilze un, nu, es tur visus neatcerēšos, bet Anna un tādi gruntīgi, kas gadsimtiem ir izdzīvojuši, bet arī ļoti neparasti daudz ir ķērsta un baba un ēda, bet tad ap 90, kad jau notika šīs te māju izpirkšanas, nu tad liela daļa tie turīgākie saimnieki, nu kas tad nu mans bērns tur būs kaut kāds prasts vārds, viņu ieliek tur Friedrichs, Henriks, nezinu, Johans un vēl tur kāds tīks četrus klāt, nu, lai būtu pēc iespējas smalkāk. Nu, mazliet tā kā smīniņš, bet būsim atklāti. Aizējam uz bērndāsiem un paskatāmies bērnu vārdus šodien. Un man arī mutri pavarās Džesikas, Reičelas, kāda tur. Un pie tam tas man nesaprotamākais, nu, ja jau ir tik šausmīgs varīgi ielikt angļu valodas vārdu, tad kāpēc jāizvēlās tāds, kas ir latviešu transkripcijā? Nu, tad baidzētu kaut kādu dubultu, kas der gan tur, gan tur. Jo, nu, Džesika ar ne jau ar jē, bet ar dž, vai Rēčel ar č, ar jumtiņu. Un, nu, es vienādi, kā teikt, paraustu plecus par šodienas latviešu tendenci lietot šos svešos vārdus, kā toreiz, acīm redzot, bija šie vāciskie. Nu, tādi mēs esam, tādi mēs bijām. Tad ir tādi uzvārdi, ko es varētu nosaukt par unikāliem, kas tiešām nav sastopami citur. Un es nesaku, ka bija tikai šie, bet šie bija, nu, pamanāmā skaitā Pievalgā, bet praktiski nekur citur nav sastopami. Un tātad tie ir Klapars, Damroze, Resnais, Upens, Kaparkalējs, Zvēriņš, Kalnups, Rūniks, Dravans. Piedodieties kādu garumzīmi, jo es ņemu no 35. Gada, kā tur toreiz tās garumzīmes lietoja kā garšvielas pie zupas. Cits viņus pa pusē lietoja, cits viņus bagātīgi lietoja, vairāk nekā mēs šodien lietotu, cits pavisam viņus nelietoja, tā kā es varbūt kādu no tiem uzvārdiem. Tad ir tāda interesanta sakritība ar gavariem, kas, protams, ir Latgalē izplatīts uzvārds, bet, nu, acīm redzot, es nezinu, man liekas, ka tur ir tomēr cita kaut kāda hipotēze, vēlāk viens par to varbūt varēs pakomentēt, bet ir daži šādi uzvārdi, nu, pagavējiem uzreiz pasaka. Ne, nekas nozīmē, bet vai tie ir ieceļojuši no Latgales un tāpēc, kāpēc citi gavari ir ap Preiļiem, un šeit mums ir tādi gavari, kas ir 826. Gada revīzijā Piebalgā minēti. Nu, līdz robežai te vēl ir vesela diena jājāja ar vezumu. Te jau vēl robeža, ko tad lai Lubāna saka un Litene un... Nu jā, tā kā atstāsim šo kā hipotēzi, bet daudz tā nav, gan šis arī ir vienīgais. Tad vēl ir tādi sauksim viņus par raksturīgiem uzvārdiem, kuri gandrīz vai tikai Piebalgā ir sastopami. Daži bija arī citur Vidzemē, bet acīm redzami tie varētu būt, nu, neseni Latvijas laika izceļotāji. Mēs zinām to globalizāciju ar brīvlaišanu varēja tur. Tu, nu, pats apmēram tie kalni mainījās tikai muižas tur ietveros lielā mērā, tad viņiem varēja jau braukt vēlāk 19. Gadsimta otrā pusē jau uz pilsētām mazveidā pārcelties, vēlāk uz ārzemēm. Nu, tad arī 35. Gadā lielā mērā jau bija skolotāji un veikali, nu, veikala kaut kāda vadītāja, kaut kādi pagasta vadīt, nu, kaut kāds rakstvedis vai tie lielā mērā bija jau pienotavā iebraukuši no, nu, nevienmēr pat no tā apriņķa, bieži vien pat no cita Latvijas nostūra. Un tad šie būtu tie raksturīgie uzvārdi Klapars, Damroze, Resnais, Upens, Kaparkalējs, Zvēriņš, kā es laikam atkārtos, Kalnups, Rūniks, Travans, Ķīķeris, Ciekurznis, Ķuzis, Burjots, Peika, Plekš, Žēpers, Mīļais, Jēps, Knāķis, Sīviņš, Sietiņš un Vectirāns. Tad vēl ir tādi retāki,
kas pavisam tikai nu, daži cilvēki. Ja? Jēriņš, nedēļa, šļaukstiņš, skaidrais, šāvējs, nu, atcerotot, tagad ir daudz vairāk par dažiem cilvēkiem, kas bija Latvijas laikā. Šāvējs cinējs, nu, varbūt ir kaut kāda tur medību loģistika apakšā bijusi. Dulbe, plinka, rauziņš, skolītis, miķeļdiena, garurnis, sastaps, kaklautiņš, balzos, zos, ješkiņš, sin, šinka, aparjots, kusmanis, zārdiņš, bikas, irmais, gribulis, kuķadams, kuķādams varbūt, papēdis, vientiesis, skradājums. Bet tas ir jāatcerās, ka lielākā daļa, 3/4 no piebalgas uzvārdiem jau ir nu, lielā mērā arī citur pazīstami. Es vienkārši tādus, nu, kas ir ļoti īpatnēji un īpaši. Labi, te mēs varam skriet pāri, vai tu, Ants, priekš manis jau pie... Jā, būtībā mēs esam pie pēdējās sadaļas. Nu, tā kā mēs visi esam jau viši paguruši, mums ir vēl Egils tikai palicis, un es ceru, ka mēs visi paspēsim. Nu, maza tā, man nav uzreiz, nebūs, nezinu, vai būs balgas vai nē. Bet tagad es nolasīšu dažus uzvārdus, un es manu, ka te ir pietiekoši labi speciālisti. Šie ir uzvārdi no konkrēta Vidzemes pagasta, kur es esmu izņēmis ārā Bērziņus, Kalniņus, Ozoliņus, bet atstājuši tādus, kad ir jāpakasa galva, kas tad iet tādi pa brīnumiem. Nu, stāvaši. Pāža, Pec, Irmejs, Kariņš, Kuks, Tenisons, Sārs, Vilde, Viļļa. Izklausās no kura Vidzemes gala? Jā, un pati Igaunijas robeža Ainaža konkrēti. Nu, Kariņš gan vairāk ir tieši Salacas ietaka, bet nu tātad šis ir Ainaža pagasts. Nākošais būs citā Vidzemes stūrī. Salaks, Pedecis, Markitāns, Siļķēns, Prindulis, Silirāvs, Tammats. Jā, tas ir... Pagaidiet, es neatceros... Mārkalne pie Alūksnes, jā. Tad, nu tagad būs grūtāk, jo atkal cits Vidzemes pavisam nostūris. Antiņš, Benušs, Ļodnieks, Remes, Dūšelis, Pladars, Skrēja. Tas ir visgrūtākais, nav Skiltene? Okay, pasakiet vēl. Man doma nebūs. Tie, kas brauc no Rīgas uz Liepāju, var atrast pie Lāčiem pieturas Dūšeli un arī pieturu Benuži. Tas ir Babītes pagasts. Liktos Rīgas pievārte, bet arī tur atrodas interesanti citur nēsoši un neraksturīgi uzvārdi. Starp citu, viens no viskoncentrētākajiem uzvārdiem Vidzemē, kas ir tikai Latvijas laikā sastopams, varētu teikt, vienā pagastā, ir Rīgas pievārtē, tagadējā Vecmilgrāvī, un, dievs, Ai, man, es viņu vēlāk atcerēšos to uzvārdu, kas Innus, kas ir no Mangaļas savas, no Mangaļa pagasta, kur lielā mērā sadalās starp Rīgu un Cernikavas pagastu šodien. Liktos, ka tur nevajadzētu būt tādu unikālu uzvārdu, ka tur jābūt no visas Latvijas, bet sacīm redzot tie vietējie zvejnieki, un tā tas arī bijis. Grūtāko bija grūti uzminēt. Nu, varbūt šis būs mazliet vieglāks. Ikšelis, Jekums, Vijups, Dāvis, Mulle, Cers, Aļēns. Jā, tu to, tev jau otrā balva. Jā. Smiltene, Lome, Branti, nu te ir vairāk pagasti saņemt, jo ar vienu nepietika. Nākošais, Grāvelsiņš vai Grāvelsiņš, Lūsiņš, Kājiņš, Stumps, Bukavs, Rība, Pikša, Knospiņš. Sākam vēlreiz. Ja konkrētāk dikļi starp Valmieru un... Jā, starp Valmieru un Limbažiem dikļi. Nu labi, pēdējie. Varbūt vieglākie, varbūt grūtākie. Vārtu kapteinis, slaucītājs, Voss. Augusts Voss, tāds ir tāds brudīja tērs vecā. Kalekaugs, Lejas Blusa. Kur? Jā, un konkrēti Jaunlaicene. Mums, es nezinu, vai tā tiesa, bet mums pasniedzējs jokoja par meiteni, kas bija uzvārdā studenta Lejas Blusa. Un, protams, ka nu, viņai nācās grūti ar šo jautu, ar šo uzvārdu. Viņa ātri izgāja pie vīra. Un tad, kad mēs uzzinājām, ka viņa tagad no Lejas Blusas ir pa Kalnavārnu, tad
tad, kā teikt, nezinu, vai bija vērts precēties vai nē. Starp citu ir otrādāk mana bērna krustmāte pērkonis uzvārdā. Nu, kurš tad tādu uzvārdu mainīs vairs? Bet viņa nomainīja, jo tas otrs uzvārds bija laime. Tā kā nevarēja nemainīt, bet... Nu, lūk, un pēdējais – Uiska Pots Sedris ir nodevēja uzvārds. Deguns Tomnes Rūga Irbe Burka Mellis. Sinuāli, bet nu ņemsim lejas ciems. Jā, lejas ciems šī gadījumā. Ļoti zinoša auditorija. Paldies jums! Man interesē vairāk Kurzem, Talsi, Kuldīga, tas rajonas kaut kur, ne? Es palasīšu, tieši konkrēti ir, palasīsim, tie konkrēti uzvārdi tomēr ir lielākā koncentrācijā Ilūks saprimķi, arī Stankēvičs ir no Ilūks saprimķi cēlies, pats Zbignevs. Taču ir īpatnēji uzvārdi, kuriem pie latviskas saknes pieliek polisku galotni. Piemēram, Alūksnē ļoti arī mūsu kordiriģents Teterovskis. Jā, bet tas ir Ovskis, nu labi, bet nu arī tās ir tomēr līdzīga slāviska galotne. Ēviči tomēr varēja būt, ka kaut kādā poļu valodas iespaidā ir likti šie dažreiz pie, es piemēram zinu, Zuševicus no Aucas apkārtnes. Zuševics. Nu kāpēc viņi ir Zušu mājās dzīvojuši, kāpēc viņi ir izvēlējušies šo... Varbūt, tur ir. Es no galvas neatceros, bet vēlāk pieliesim, man ir aprakstīts, ka ir kaut kādi pāris simti šādi Kurzemei un Zemgalei raksturīgi latviskie uzvārdi ar izskaņu Ēvits vai Ēvič. Daļa no tiem ir Alsungā, bet arī plašākā. Jā, Burkevits, Padrevits un tur ir tādi.